Šobrīd ļoti noderētu viņa sasais prāts, stingrā stāja un māka rast risinājumus un vienot. Šie vārdi, atklājot piemiņas plāksni, šodien izskanēja vairāk kārt. Poļu izcelsmes žurnālista un sabiedriskā darbiniece Ita Kozakēviča bija Latvijas Republikas augstākās padomes deputāte. 1990. Gada 4. Maijā viņa nobalsoja par Latvijas neatkarību no PSRS. Kozakēvičas mūžs aprāvās pāragri. 1990. Gada rudenī viņa 35 gadu vecumā noslīka Tirēnu jūrā Itālijā. Viņa bija bezkarības cilvēks, ja runa bija par brīvību, ja runa bija par cilvēku tiesībām un arī par nacionālu identitāti. Kā stāsta laika biedri, Kozakēviča saprata, lai cīnītos pret PSRS režīmu un izrautos no okupācijas važām, ir vajadzīgi sabiedrotie. Itā vienmēr tā teica, ka turamies visi kopā, baltieši, poļi un to lielo briesmoni, kas toreiz atklāti mums uzbruka, pēc tam drusku tā kā pieklusa un tēloja mazu miermilīgu aitiņu, bet tagad ir atdzīvojies, un to mēs pievēksim. Un tāpēc es tā ļoti ceru, ka šī Kozakēviča iela ir tāds gaismas, cerība un stiprinājums stars mums visiem, kas atgādina, ka varoņi ir dzīvi. Latvijas poļu kopienai Ita Kozakēviča ir simbols cīņai par to, lai ļaudis ar poļu saknēm varētu brīvi justies neatkarīgajā Latvijā. Cīnītāja dzelslēdija, kura vienmēr mēģināja skaidrot, ka nav jābūt sadalītai sabiedrībai. Sabiedrībai ir jābūt kopā un tikai kopā mēs varam pārvarēt visas grūtības. Viņa teica, ka visas minoritātes, visām minoritātēm ir tiesības, lai kopt savu kultūru, savu valodu, savu tradīciju, bet nekad uz pamatnācijas reķiņa. Un poli minoritāte vienmēr bija tāda, kura ļoti lojāli, ļoti stipri stavēja kopīgi ar latviešiem, cīnījās par Latvijas neatkarību. Godinot Itas Kozakēvičas piemiņu, pērn Rīgas domes deputāti atbalstīja priekšlikumu pārdēvēt šo Nīcgales ielas atzaru par Itas Kozakēvičas ielu. Ielas posms atrodas netālu no Itas Kozakēvičas vārdā nosauktās poļu vidusskolas, un tagad te būs arī piemiņas zīme. Judīte Čunka, Niklaus Rubenis, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.